Tas ir interesanti. Teiksim, ka mans vecāks izsūtīja uz Sibīriju. Tad mammai bija 4 mēneši veca meitiņa. Un pa ceļam viņa nomira vilcienā. Viņa sveida. Un pat saprot, ka ne jau kaut kāda apbērēšana vai kaut kā. Un tad viņa Sibīrija iepazinās ar manu tēvu, un tad mēs trīs brāļi radamies. Un tāpēc jau es neciešu to austrumu kaimiņu, ka man piedzima meita. Es 4 mēnešos skatījos uz viņu un iedomājos, ko man vecāka, nu, mamma izjūt. Nu, tas ir kaut kas drausmīgs. Tur gāja zaļci, es atceros, uz cūks jājām 3 gabali. Tas un baigais pirms, un tad tur latvāņi. Nu, laikam, kad es biju sīks, man viņi likās kā koki, mēs kāpām latvāņos iekšā. Bet viņi nedecināja, tie bija kaut kādi īpašie. Un tad no viņiem taisītos pumpīši ar ūdeni, iesūts ūdeni, un tad dod iekšā. Tad atceros, ka paps nopirka man 3 riteni. Tas man bija laikam kāda nedēļa jeb 2, un tad tie puikas tur bija daudz tai sāģā, un tie riteņi pa jumtiem mētājās vēlāk. Izjauca džeki. Tu es atceros, ka forši bija lācis, mums bija medus bites, un lācis nāk un mētā tos stropus. Un mēs sēžam uz lieveņu, sīki ap 2 brāļi. Tos iekšā pa durī, un mēs pa logu pēc tam skatījāmies, kā tas tur šivarē. Tas bija tīri interesanti, bet nu, bērniem jebkur ir interesanti, kā man viens teica, ka mēs jau nejūtām ne tos badus, neko, jo principā jau vecāki rūpējās pa mums, un tas jau bija baigais plus. Vecākiem visādi gāja. Mamma un paps audzināja jūs latviskumu garā. Kas tas bija, tas latviskums tur Sibīrijā? Ko tu atceries? Nu, tas ir dziedāja latviešu dziesmas. Tas bija vakarā visi gultā un vecāku dziedu, un mēs tur apkārt arī dziedājām. Tas bija tāds, nu, paps jau stāstījis par līdz pat mūža beigām. Viņš stāstīja patiesību, ka skolā vēsturu bāzi iekšā, un mums Žanis bija tāds, kas vēstures skolotājs. Paps teica, tā nav vēsturu. Un tad es ar skolu atļāvos nemācīties neko. Baigi nepatīk mācīties, baigi ne. Tāpēc laikam aizgāju uz akadēmiju. Lai gan kā to vidusskolu beidzu, tur man jāapsakās maniem klasesbiedriem, jo eksāmenā, nu, zābaks galīgs, matemātikā tur absolūti nulu, un tam man no priekšējā un no aizmugurējā iedeva špikers kaut kāds tajā eksāmenā. Un pateicoties tam, es to vidusskolu nobeidzu, un vēl dažiem labiem cilvēkiem. Varbūt aiz tās garlaicības, jo skolā, ka skolotājs kaut ko runāja, es mūžīgi zīmēju kaut ko, jo es neklausījos. Ka zīmēja, tad tu iegrimsi savā pasaulē, un lai viņš runā. Un tā arī tas varbūt, ka no tā, kas to var zināt. Kāpēc īstenībā? Un kā tu jūti tagad sevī latviskumu? Nu, forši zemesardes. Tā ir, tas ir. Tas ir kaut kas labs un kaut kas... Nu, man ir ko salīdzināt. Dienai Krieva armijā un zemesardze. Tā ir diena pret nakti, tas dienas. Kā tu izdomā, ka tev ir zemesardze? Kā tas vispār notika? Nu, tas bija... Nu, 20 gadus apakaļ, veterāns skaitos. Nu, man bija skaidrs, ka man jābūt tādam, lai dzīvoklī pie manas neienāk kaut kāds utainais un neteikt, ka jābrauc kaut kur prom. Ja viņš ienāks, tad lai viņi nes ar kājām pa priekšā. Tāda tā doma. Un tāpēc aizgāju zemesargiem, ja? Jā. Vēl tagad es atgriezu? Es pagājušajā vasarā vēl biju. Mēs ar Māru kopā bijām. Namējā. Nu, nav jau... Ne, es jau nepildu nekādus tur baigos uzdevumus un neskraidu tur ar stroķu. Es kā šoferis vai parasti munīcijas punktā čaulītes izdevu. Tas labākais. Un tā es atceros, ka es Krieva armijā biju. Es pat varu tagad atcerēties to vietu. Atceros, ka bija jāsoļo kaut kādā ierindā. Un es domāju, jo, haidīm, sveša armijā jāsoļo. Un te vēl jābrēc tur tās dziesmas.
Un tā es biju laimīgs, ka es te mūsu parādēs divās nosoļoju. Tā bija svētlājuma. Kad cits iet uz baznīcu, tā es eju uz zemsardu. Nu, man liekas, baigi vienkārši. Latvietim jābūt vīrs un vārds. Un nevis domāt pa Latviju, tur tajos izmēros no 1 eiro līdz tiem daudziem eiro, bet domāt, ka viss ir tavs, te koks, zāli un domas, līdzcilvēki, ka viss ir latvieši un jābūt latviskam. Kā? To es nezinu, tas ir katram savu lietu. Bet no mums jau tik daudz tie krieviski runājošie, ka tu izēji pilsētā, tu jūties, ka tu esi latviets, jo tie tur viņi nesaprot man kaimiņi mājā. Cilvēks nodzīvojis visu mūžu Latvijā, viņš nesaprot latviski. Un tas man liekas abrīnoja un stulba. Saproti, tāda mācīšana jau nenotiek. Ja kaut ko runā vai kā, tas jau sarunās vienkārši viņš izveidojās pats no sevis, jo man attieksme pret lietām, viņa jau pāriet laikam uz bērniem, tāpat kā jebkuram vecākam viņš stāsta ar bērnu. Nu, tēvs man teica, ka vēsturi galīgi greizi, un es ticēju tēvam. Protams, es arī meklēju Latvijas laika literatūru, un to gan es lasīju. Nu, visi tie baigie gadi, un ko pie mums it kā nestāst. Un kas man krīt uz nerviem, ka Latvijas laikā pie brīvības pieminekļa stāvēja godsardze ar ķiverēm. No sākuma mums arī bija ķiveres. Un tagad nomainījuši uz tām parādu cepurēm. Vai tas ir pareizi? Es domāju, galīgi nepareizi. Ja jau bija ķiveres, bet no Janu viņa jau bija līdzīgi friču ķiverē. Tāpēc jau nomainīja noteikti ar tiem radziņiem, kas viņiem ir. Bet viņa jau foršs ir skaistākā ķivera. Un vispār vācu forma jau SS jau smukuļi. Skrīvros mēs atbraucām no Sibīrijas, vasaru nodzīvojām un ziemu ar šeit nodzīvojām mūs izdalīja par radiem sīkos. Un tad rudenī gājām Skrīvros skolā. Paps dabūja darbi Zemkopības institūtā. Un līdz ar to tāpēc tie Skrīveri. Zinātņu doktors, ābuļu jaudzētājs, selekcionētājs. Un tad Aldis pārņēma to papu taciņu. Skrīvros skolas laikā, tad Skrīvros uzvilka sarkam balcanku no karoga, tur netālu no stacijas. Un Džeks, kolosāls cilvēks vispār, nu, viņš viņu nodeva brāls dzērumā. Un tas bija muļķīgi, bet cepuri nost pūc Andrim. Un tas karogs uzvilkts, un viņš kāpjot lejā aizzāģēja tās streps viss. Nu, lai kāpjot augšā, netiek augšā. Viņš ir kāds 2-3 dienas bija tas karoks. Nu, protams, tad mūsu uzreja Alda akadēmijā, tur Jelgavā paņēma. Un, ka mēs esot tie vainīgi, trīs brāļi, tas ir noteikti. Un man bija tā, ka man dabūja rokā vienkārši aiz muļķības liels. Es no balzes gāju mājā, no Skrīveriem, un tur bija jāiet izpildu komiteju garām. Un es skatos institūtu Bobiks stāvu. Numurs jau es zinu, nu taču neies mājā kājām. Pieeja klāt, es jautāju uz institūtu, bet šoferis svešs pilnīgi. Jā, uz institūtu. Nu, sēž iekšām, braucam. Nu, un šis man sāk stāstīt, kā redz. Viņiem ir zināms, kas es esmu tāds, es viņam izstāstu, kas es esmu, tāpēc es nācu, ka es redzu, ka institūta mašīna. Jā, mēs pa jūsu brāļiem zinām, jūs esiet to karogu vilkuši. Un tam man bija iekšēji skaidrs, ka viņi neko nezina, jo mēs nebijām. Un tā, pļurkstot, viņš man aizveda līdz mājām. Bet, nu, arī aicināja uz sadarbību un tam līdzīgas lietas, bet tad bija skaidrs, un es redzu, ka piebrauc pie mājas. Pēc arī no balsa sāk rasties mājot. Šo redz, ka aizdomīga mašīna piebraukas pie mājas un apstājās. Tad viņam bija skaidrs, ka kaut kas nav kārtībā. Bet tā lieta arī beidzās, ka nu, mums vairāk neko, jo nu, ko dabūs no mums, ja mēs to neesam darījuši. Bet Andris nosēdēja cietumā no zvana līdz zvanam, viņš atnāca sirms.
mācoties skolā, tad man vecāki atļāva braukt uz akadēmiju, uz kursiem, zīmēšanas kursiem, nu, lai kaut kā bišķi sagatavotos, tikt iekšā tur. Tas bija baigi labi, labs laiks. Nu, un tad aizgāju. Armijā iesauc, un pēc armijas gāju atkal uz akadēmiju. Nu, un tad tik iekšā, tie bija jauki gadi. Tur forši gāju. Visforšākais jau bija gājiens, ka tajā laikā parādījās Jēzus Kristus superstars opera. Un, nu, kā iznāk, ka klausīsies un Būsons kaut ko stāstīs par to. Tas bija labs veicīts. Un nezinu, kāpēc kaut kā iznāca, ka arī man jāpiedalās tajā pasākumā, ka kaut kādā veidā vai tur. Nu, viņi zināja, ka es tajos scenogrāfos mācās, tad kaut kas bija jāveido. Un nu, es eju pie Būsona. Jā, jaunekli, es tev rīt atnesīšu plakātu. Nu, man tas bija medzmaiz. Un atnesarēs, es nebija redzējis viņu tādu. Jēzus, un parasti Jēzus bēdīgs un ar asarām acīs, bet šitas tā smaida balti zobi mata pa gaisu. Kaut kur viņš bija izrāvis to plakātu no ārzemēm. Tas bija forši notikums arī. Akadēmijā viņš bija pasniedzējis. Viņš pasniedz pirmajos kursos, viņš pasniedz tos nu, sabiedrības mācības kaut kādas vēstures saistotas. Un pēc tam viņš lasīja tās lekcijas. Viņa lekcijas bija viss pārapmeklētas parasti. Ja viņš lasīja lekciju, teiksim, par starptautisko situāciju vai kā, piebāst klasi bija. Jā, viņš bija ļoti gudrs. Viņš, teiksim, seminārā pirmā kursā mēs viņš sāk stāstīt. Nu, tā puiši pie mums akadēmijā, ja jūs runājat ar meiteni, jeb ar mani, jums jāpieceļās kājās. Nu, tas likās tik smieklīgi, bet arī tik mīļi, ka viņš to tā pastāstīja. Nu, seminārā viņš izauk savu paciņu ar cigaretēm un noliek uz galdu. Puži, jo meitenēm bija fizkultūra, mums bija pie viņa. Pie manas var pīpēt semināros. Nu, džekiem, ko vairāk vajag. Neviens jau neņem viņa cigaretes. Paši savējās un pīpē un baž zem galdu, jo galdam bija tāda mala. Tad tie dūmi necēlās ārā, bet viņi tur sakrājās. Tā kā auditorija pilnīgi zila. Un viņš nevienu vārdu neteica. Un pēc kāda otrās, trešās nodarbības neviens neko nerunāja, bet neviens arī nepīpēja. Viņš tā uz psiholoģiju paņēma gudrinieks. Un tā, ka viņš kaut kādu lekciju tur taisījās lasīt īpašo, tad viņš izvilka tādu mazu papīrīti no kabatas. Nolika uz galvu, tas viņam esot konspekts. Bet viņš jau lēja no galvas visu, bet tas stils, kā viņš to darīja, tas bija forši. Kad bija tie mākslas dienu basketbolu, tad mēs jau nu, teiksim, varēja tikt pa oficiālajām durīm iekšā, bet tur viņi bija baigi pārāk meklēt. Un tad mēs zinājām, kurā ģērbtuvē ģērbjās mūsu komanda. Tad pie loga klāt un pa logu tad tur bariem līd iekšā. Un pēkšņi nāk Imants Ziedonis. Un arī interesēts, ko mēs tur lienot iekšā. Un Basīcis, viņš arī līd iekšā pa to pašu logu. Tas bija foršs gājiens. Un Pauļuks nāca uz kopmītni. Iedzert, un tad viņš mužīgi teica, puiši jau izēja ārā paskaties, vai garā ēna nenāk. Tā garā ēna bija laikam garāks sieva pa viņu, un viņš tā kā baidījās no viņa. Viens kodiens bija pie kursbiedrenes, uz Brīvības ielu, no stūru mājas bišķi uz centra puses, un tur viņi dzīvoja, un kaut kā aizlustējāmies, jau nakts un tamlīdzīgi, un visi nopīpēts. Izmetam uz sērkociņiem, kuram jāiet pakaļ uz ielas, lai smēģis dabūt. Krīt man, izeja ārā, un kad es esmu bišķi iedzēris, tad man tā galva uz leju mužīgi. Es eju, nāku, skatos trīs veči kājas. Pieklājīgu jautāju, vai varētu kādu smēķi palūkt. Jā, lūdzu, un man, es teicu, bet man vēl tur ir draugi. Ņem visu paciņu. Es pateicībā ceļ acis skatos, johai, direktors Indulis Zariņš ar saviem dēliem. Domāju, sūda būs liela, bet viss bija kārtībā. Viņš jau bija malacis, viņš savējos vilkārā, savējiem viņš tur
palīdzēja izstādēs piedalīties saviem studentiem, citiem jau nē. Akadēmika beidzās, tad nosūtīja uz operēti strādāt. Tas bija arī jauka darbvieta, bet nu, viņi bija stipri tādi. Tur tie partijnieki iekšā un es gāju ar jauno kursu no Konģenes, kurs knābāja nost. Tas jaunos aktieris nelaida pie lomām. Tas bija man no malts, jo es jau nebija aktieris. Es darīju savu un man bija ar to laikam vieglāk, bet arī jau. No Savienības scenogrāfa brauc uz Grieķiju, tajā laikā jau ārzemes baigās. Man arī uzaicināja. Un katra daļa atgādina. Janson, jūs esat izklaidīgs cilvēks, nepalieciet Grieķijā. Bet to ir nopietni, tas nebija joks. Nu, ko es tur Grieķijā palikšu? Es zināt, ja man būtu rada Grieķijā, tad varbūt. Nu, diplomā es esmu scenogrāfs, jā. 7 gadu nostrādāju operētē par scenogrāfu. Tad liktenis saved man ar Zivermirdz un tad pasākums taisīja. Tā bija interesanta lieta un Zivermirdz jau kolosāls cilvēks. Tas bija jauks laiks ar viņu kopā strādāt. Tā arī līdz Latvijas atjaunošanai. Un tad vēl kādi. Es domāju, pirms 10 gadiem es pārtraucu tā aktīvu kaut ko darīt. Jā, nu, glaznošana tā kā hobijs. Padārgs ir, bet jauks hobijs. Un tā darbnīca jau man ar tā kā atklāja vīstai mieža grauc. Man bija viena darbnīca, bet man no tās met ārā. Nu, tā darbnīca tāda, ka grīdā bija caurumā apakšā kaut kāda metinātāja strādāja. Tur nāca smakas augšā un varēja visu dzirdēt, ko viņi tur runā un redzēt, ko viņi tur dar. Un, nu, saimnieks nomainījās un jāiet ārā. Sēž dzīvoklī, bez maz asars birdin. Un tad bija avīzes modē lasīt un lasu avīzē, ka Kurzemes rajona izpildu direktors, operetes inženieris. Jauks cilvēks, un es viņam zvanu, Mēs nebijām nekādi ne draugi, nekas mēs nebijām tādi. Un es viņam zvanu stāstu, ka tāda lieta, ka man ar to darbnīci ir un gribētos, varbūt, ka viņš var ko līdzēt. Nu, lai atnākot ciemos pie viņa, es aizgāju uz darbu, viņš man iedo adresi stepa to ķīpsalu. Tur ir mājas, kurām logi izdauzīt, durvis nav, jumts laikam caurs visām. Nu, nav neviens tāds. Es viņam stāstu, ka apskatījos visas adreses, nu, briesmīgi. Naudas jau nav nekādas, ko tur remontaisīt, kā viņš saka. Nu, labi, es atnācu šo adresu. Es atnāku te, apskatos. Te bija kaut kāds veikala kantors. Apakšā bija veikals un te bija tas kantors. Un man mutu vaļā telpa un viss ir kārtībā. Un tā man baigi laimējās. Viņš teica uzreiz raksti iesniegumu, ka tu vēlies, mēs tev piešķiram un tu rakst otru iesniegumu uzreiz, ka tad tie privatizācijas tie papīri bija, ka tu gribi privatizēt, un tad par tiem privatizācijas čekiem, jau kā viņi tur saucās, tad es tiku pie darbnīcas. Es strādāju operētē, bet man uzaicināja tauts, viņš bija eksperimentālais teātris, LR Cilmars un pie viņa. Un tur varēja darīt to, ko nevarēja operētē. Un interesanti tas bija. Un tad, nezinu kādā veidā, bet viņu uzaicināju uz Skotijas Edinburgu, uz teātra festivālu, pasaules festivāls. Tas bija jautru. Un tad notika tas gadījums, ka Krievijā gāja pa gaisa tas pučs. Un vietie latvieši teica, jums ir izdevība tagad kļūt par Skotijas pilsoņiem. Jo jums tā situācija tāda. Un jūs būsiet uzreiz, ka jums pilsonība dos. Tā situācija ir tāda, ka jūs to variet izmantot. Nu, bet viens tur laikam uzrakstīja iesniegumu. Bet es domāju, vismaz līdz Vācijā apakaļ jātiek. Man bija meita piedzimusi. Nu, kaut kā velk uz māju. Jo
Jo čekisti esam kādreiz teikuši, ka latvieti var laist ārā, viņš noteikti brauks apakaļ. Vietie latvieši teica, ka būs atbalsta streiks, jeb gājiens caur Edinburgai. Un aicināja, ka lai mēs apiedalāmies. Nu, protams, ka piedalīsies. Tā iznāca. Ka... Man tā viņas vēl ir. Es ka viņu meklēju un nevarēju atrast. Bet viņi ir. Un es esmu lepns par to bez galva. Un kur tur uz tā plakāta? Kas tev bija? Brīvība Baltijai. Un tā gāja pa ielu? Jā, nu mēs visi gājām. Bet... Nezinu, kāpēc man bija jānes. Viņš laikam pats rakstīja un tāpēc man kolēģi ieteica, lai nes. Jo vecāks paliek, jo kaļķīts vairāk galvā ir. Un tu sāc domāt, vajadzētu mālēt, bet tu sāc mālēt, tu pēkšņi saproti, ka tu nezinu, ko tu gribi mālēt. Jo gribas jau kaut ko forši. Tas apmēram, ka man viens jauneklis teica, o, tev jau vecais ir tas vecums, ka tie skrien jaunai meitenei pakaļ, bet tu esi aizmirsts vispār, kāpēc tu skrien. Un tā ir ar to mālēšanu, ka tu nevar izdomāt, jo gribas jau nevis formāli tur kaut ko uzmālēt, bet lai tur ir kaut kāds funkcijas iekšā, kaut kāds stāsts varbūt, nezinu. Uz altārīša cukurš Herberts? Jā. Kas tas pastāsts tev? Nu, tas, es uzskatu, ka viņš ir, mēs vispār daudz latviešu nezinām, un jaunieši pa cukuru diez vai kaut ko zina. Viņa lidmašīna taču Krievu nospēra, un aizved uz Maskavu, ka viņš bija izgudrojis to reaktīvo dzinēju. Un viņš tiek aicināts uz Maskavu, kur visi tie tur ir viņa konstruktori, un sāk viņam jautāt. Viņš īpaši neko nestāst, viņš saka, nu aizbrauksim, es jums parādīšu. Tie Krievi saka, nav jau jābrauc, tā lidmašīna ir te jau. Jau Maskavā sarāties aizvēs savākuši. Un tad, teiksim, aiz Miami uz leju tur, kā viņš sauc, Lietskalniņš, kas to kīvestu uztaisīs. To vēl tagad jeņķi nevar izpētīt, kā var tonu smagu bluķi, bērns ar roku pastumt, un viņš uz vienas, un viņš apgriežās. Tagad viņš ieķīlājies, un šie nezin, kā viņu atķīlāt. Un tad viņš ir savus pūksteis tur sataisīs, bet ar savu konstrukciju, ar savu to funkciju, uz dažādiem akmeņiem, bet pūkstens rāda pareizi. Tādiem dižiem cilvēkiem jau neviens neko nezin pie mums tā īsti. Man laimējās, ka man tas brālēns tur. Tas man izstāstīja un aiziet parādīja. Nu, ja nebūtu zemesardze, es būtu vīlies. Pilnīgi, jo zemesardze baigi palīdzējis ir. Nu, teiksim, mācības. Reizēm liekas, visu pēdējo reizi mācībās vairāk nebraukšu. Kas tev deva paiet nedēļu un, ja jābrauc, tad brauc un gribas to darīt. Un to tu dari ar prieku. Un varbūt, ka tāpēc, ka kolēģi kolosāli un krusdēls, mēs ap divu dienu vienā bataljonā. Viss tas kopā tas baigi dod dzīves spār. Svarīgākais ir būt lepnam, ka tu esi latvietis. Un latvietis tas ir unikāls. Mums ir savu valsts, un mēs esam 1,5 miljonu. Un būt godīgam pret valsti, ne jau pret tiem ministriem, bet pret visu Latviju kā tādu. Godāt karogu, ģērboni, himnu. Un tad viss būs kārtībā.